Kā jau iepriekš mēdījos izskanējis, konflikts 17. novembrī sācies par autostāvvietu. Tiesa nevis starp Andriju Ļupku un Igoru Haitu stāvvietā pie Kasenukai, bet starp mirušo un viņa iespējamās slepkavas dzīves biedri pavisam citā vietā. Aļona Haita apgalvo, ka todien vēlējusies doties savās ikdienas gaitās. Vēlējusies izbraukt no autostāvvietas, kas atrodas pie viņas darba vietas, taču to traucējis balts busiņš. Pie tā viņa pamanījusi iesmējam divus vīriešus. Tas viņu saniknojis un viņa pavērusi durvis. Tā sācies strīds starp Aļonu Haiti un Andri Ļupku. Tā laikā Aļona izkāpusi, lai nofotografētu auto. Nevienu no vīriešiem viņa nav atpazinusi, bet tagad apgalvo viens no viņiem Andris Ļupka. Viņš bija tik agresīvs, viņš man pietuvojās un... Tu krievo mauka, tava vieta 100 kilometrov at Pskova, a on ka mne bliži i bliži vse pridvigajetsa, i takim, понимаете... Bet viņš man aizvien tuvāk un tuvāk pietuvojas. Man acu līmenis viņam līdz krūtīm. Viņš pret mani stāv, viņš man es tos krievus žmiektu un žmiektu ar tādu ļaunumu. Aļona piesolījusi vērsties policijā un iesēdusies savā automašīnā. Izplūdusi asarās, zvanījusi dzīves biedram, Igoram Haitam un notikušo atstāstījusi. Viņš man tikai jautāja, vai mašīnas numuru vismaz nofotografēji. Tavas asaras jau apnikušas, ko tu raudi, tūlīt atbraukšu. Kad Aļona zvanīja Igoram, par notikušo uzzināja viņas meitas dzīves biedrs, kurš tobrīd atradās Haita uzņēmuma ofisā. Viņš ir otra persona, ko valsts policija sākotnēji aizturēja, un tur aizdomās, kā automašīnas šoferi, kas no notikuma vietas aizvedis šāvēju. Viņš ir uz brīvām kājām, bet divreiz nedēļā jāpiesakās policijā. Viņš apgalvo, Igors viņam lūdza sēsties pie stūres un vest viņu pie Aļonas. Igors patstāvīgi ciešot fiziskas sāpes iekšējo orgānu slimības dēļ, tāpēc brauc ar šoferi. Krustojumā pie Luksofora stāvēja auto, kur varēja redzēt fotogrāfijā, ko tikko kā Aļona bija nosūtījusi Igoram. To pamanīja abi, taču lēmumu griezties riņķī pieņēmis Igors. Tā apgalvo aizdomās turamais, tobrīd Haita šoferis. Abi auto iebraukuši būvveikala kā Senukai stāvvietā, un tur arī Andris Ļupka ar Igoru Haitu sastapās aci pret aci. Es negribu neko tu sliktu teikt vai kā, nu viņš arī bija agresīvs. Igors? Nē, otrs cilvēks. Kā jā, viņš uzreiz viņš neko negribēja tur dzirdēt vai kaut kā, nu... Viņam bija savas uzreiz domas par to situāciju, un viņš te atbildēja Igoram. Tikai tāpēc nekādas sarunas te nesanāca. Aizdomās turamais šoferis pieļau, ka abi bija pazīstami. Viņš apgalvo, Andris Ļupka aizvainoja Igoru Haitu. Bija tādi vardi jau uz viņa pusi, kā 41. Gadā vajadzīja visus te jūs. Nošaut vai... Igors Haits ir ebrejs. Aļona atzīst, it īpaši pēdējā laikā dzīves biedrs ļoti satraucās par notiekošo Ukrainā, Izrēlā un lasīja grāmatu par holokaustu. Arī brīdinājis sievu. Ja Latviju okupēs Krievi, mēs būsim pirmie, ko nošaus. Haita šoferis apgalvo, strīds starp Andri Ļupku un Igoru Haitu pārauga kautiņā. Kurš pirmais sita kā un kāpēc? Protams, tur bija jau, kad es saprotu, ka nekādas sarunas tur nebūs, ja, tu sākās kaut kas, es nevaru patikt, kurš pirmais, kurš otrais, es domāju, ka to varēs redzēt tur pa video. Būvveikala video novērošanas faili tiek analizēti izmeklēšanā. Par to dienu turpmāk notiekošo Haita šoferis pārsvarā saka neatceros. Stostarp to, kad un no kurienes atskanēja šāvieni. Kad Andris Ļupka nokritis, viņš sēdies mašīnā un abi ar Igoru devušies prom. Kāpēc? Arī konkrētas atbildes viņam nav. Apgalvo, ka ieroci nav redzējis. Tomēr atzīst, ka no notikuma vietas paņēmis līdzi to, kas viņam nepieder. Notikuma vietā pazuda Andra Ļupkas soma, kurā bijis arī telefons. To apstiprina mirušā kolēģis. Interviju gan kolēģi, gan arī radinieki atteica.
notikuma vietā bijuši un slepkavību redzējuši arī paši tuvinieki, tostarp bērns. Abi aizdomās turamie notikuma vietu pameta. Kā apgalvo šoferis Igors Haits, kādā brīdī no mašīnas izkāpis. Viņu izsludināja meklēšanā, bet gan Aļona, gan šoferis apgalvo, policija viņu aizturēja darba vietā. Vēl pirms tam šoferis pamanīja saziņas lietotņu grupu sarakstēs, ka meklē auto, ar kuru viņi aizbraukuši. Es uzvanīju vienam pazīstamam, ja, policijā, ja, un pateicu, ka ka es biju tajā mašīnā, ka un es pats braukšu uz policiju, lai nezinu, vai kaut ko vajadzēja darīt citādāk. Aizdomās turamais atzīst, ka jā, bet neprecizē ko. Sevi par vainīgu slepkavībā viņš neatzīst. Ja хотел бы извиниться перед семьёй Андреса. Es gribētu atvainoties Andra ģimenei, galvenais dēlam, Andra vecākiem, sievai, mazbērniem. Перед внуками. Я во всём виню себя. Потому что если Es visā vainojos sevi, ja es nebūtu piezvanījusi un pažālojusies, šī traģēdija nebūtu notikusi. Bet sekoja kaut kas daudz nopietnāks par apvainojumu man, kas varēja izprovocēt, ja domā, ka viņš to izdarīja. Aļona Haita apgalvo, ka pēc slepkavības saņēmusi draudus, taču kas to paudis neatklāja. Par visu iepriekš minēto stāstījusi arī valsts policijai. Igoram Haitam piemēroto drošības līdzekli apcietinājumu viņa advokāts grasās pārsūdzēt. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošās informācijas slepkavības ierocis joprojām nav atrasts, bet materiāla balistiskajai ekspertīzei pietiekot. Igoram Haitam nebija ieroča turēšanas atļaujas. Dīnija Jemļanova, Māris Juss, Tenis Bikovskis, Latvijas televīzija.